Ceļmalas krodziņš 4 vēji atrodas Rīgas Liepājas šosejas 72. Kilometrā, gandrīz pusceļā starp Rīgu un Saldu. Omulīgā gaisotne un laipnā apkalpošana sniegs jums patīkamu atpūtu pie mums. Piedāvājam plašu ēdienkarti ar garšīgiem ēdieniem. Mūsu čaklie pavāri pagatavos maltīti tieši jums. Aicinām jūs nobaudīt gan nacionālās virtuves ēdienus, kā zirņa maizes zupa, gan ēdienus gardēžiem, kā piemēram upes foreli un mūsu firmas ēdienu karbonādi 4 vēji. Mūsu viesi jau novērtējuši un iecienījuši pašu gatavotos cepelīnus ar garšīgo mērcīti. Kārumniekiem pasniegsim garšīgus desertus, cepto banānu saldējumu, desertu saldais vējš. Mazajiem apmeklētājiem piedāvājam īpašu ēdienkarti. Turklāt bērni var pavadīt laiku spēļu stūrītī, apskatīt zivtiņas akvārijā, laukā izskrieties, pašūpoties un nobraukt no slidkalniņa. Piedāvājam arī semināru, svinību un ballīšu organizēšanu. Mūsu telpās varēsim uzņemt līdz 60 cilvēkiem. Uzklāsim galdu arī jūsu izvēlētajās telpās un sagatavosim cienastu līdzņemšanai. Pēc jūsu pasūtījuma sagatavosim kompleksās pusdienas. Brauciet ciemos un pavadiet laiku kopā ar ģimeni vai draugu pulkā. Uzspēlējiet galda spēles no mūsu spēļu plaukta – domino, monopols, šahs un citas. Karstajā laikā piedāvāsim jums atspirdzinošu saldējuma kokteili. Atbrauciet un nobaudiet mūsu viesmīlību!